Ventspils koncertzālē Latvijas šonedēļ izskanēja unikāla koncertprogramma. Tās nosaukums – Latvija Eiropā, Eiropa Latvijā – Valsts akadēmiskā kora Latvija – akapella izpildījumā. Koncerta sākumā koras ietvēra klausītājus sastājoties pa visu koncertzāles perimetru, šādi radot jaunu pārsteidzošu skanējumu. Latvijā mums sanāk ļoti reti šādi koncerti, tie ir pārsvarā ārzemēs. Un man liekas, ka šajā koncertā bija apvienotas tiešām tādas muzikālas pērles, gan no šīs Eiropas puses, gan arī no Latvijas puses. Un es domāju, ka te bija tāda ļoti īpaša skaņdarba izlase. Šeit ir pilnīga brīvība, šeit ir patiesībā tikai viens nosacījums – ģeniāla muzika. Valsts akadēmiskais kors Latvija ir kolektīvs, kurš klausās skatītāju ovācijās visā plašajā pasaulē. Ventspils klausītājiem tika piedāvāta īpaša programma ar reti izpildītiem koru mūzikas šedevriem, tā kā šāda mūzika ir polifoniski ļoti apjomīga. Izskanēja Riharda Štrausa opuse, Gustavs Mahlers, mūsdienu komponistu Aivo Pērta, Svena Dāvida Santrēma, Matei Kateļits skaņdarbi. Akadēmiskais kors Latvija tika radīts 1942. Gadā. Tā dibinātājs ir diriģents Jānis Ozoliņš. Šis kors ir unikāls un ļoti novatorisks. Tas ir viens no Latvijas kultūras lielākajām vērtībām. Patiešām kora kultūra un tas, ko mūs dara amatieru kustībā un profesionālajā kustībā kori, ir jau daudz gadu garumā bijis kā tāds etalons un paraugs, pēc kā ļoti daudz pasaules kori ir tiekušies un centušies līdzināties. Nu, kā viens piemērs, kad es biju pēdējo reizi Spānijā konkursā žūrijā, tad tur bija tāds izlases jubilejas konkurss, kur piedalījās paši labākie kori, kas bija tikai Grand Prix guvuši šajā Tolosas konkursā. Un iedomājieties, piemēram, viens latviešu skaņdarbs – Kalējs kal debesīs – Viņi dziedāja no tiem 12 koriem tieši 6 kori. Vienalga, vai tas ir no Āzijas, vai tas ir no Amerikas, vai tas no Eiropas. Tas vien liecina par to, cik ārkārtīgi ir svarīgi pasaulē, ko Latvija dara kora kultūrā. Tad, kad es pirms 17 gadiem atnācu šeit pieteicos uz noklausīšanos, man bija ļoti lielas pārmaiņas dzīvē notikušas. Es biju mazliet mēģinājis dzīvot Amerikā, un tur nebija nekā no šādas kora kultūras, kas ir šeit Latvijā. Es pēc tā ļoti, ļoti ilgojos. Es tiešām sapņoju par to, ka es varētu dzīvot, darboties tajā jomā, ko es esmu tā kā apguvusi. Otrajā daļā izskanēja Pētera Vaska, Ērika Ešenvalda un Raimonda Tigula mūzika. Koncerts, kā iespaidi? Mēs tagad taisni apspriežam, ka vienkārši viss mēs trīcam, visi caur ādu darbojās uz sirdi, uz dvēseli, uz galvu, nu, vienreizēji. Esam pārsteigti patiesībā. Ļoti patīk. Vajag klausīties arī skaistu mūziku. Esam priecīgi, ka ir iespēja tomēr tik tū pabaudīt. Jā, un nav jābrauc uz Rīgu. Jā, mēs tiešām laimīgi par šo iespēju, ka nav jāmēro tālais ceļš un ka var baudīt labu mākslu par saprātīgu cenu. Un tas ir vienkārši brīnišķīgi, lai Dievs dod visiem tā. Lai Dievs dod kaut šajos komfortabilajos apstākļos, jūsu kultūras dzīve un jūsu radošais gars neieslīgtu pārmēru komfortā, jo principā jau kaut kā ir tas tāds paradoksāli, ka tā, ja paskatāmies uz pasaules kontekstu, tad ļoti bieži, pat kaut kādā zināmā mērā tā lielā māksla vairāk nabadzīgākā situācijā rodās nekā pārtikušā situācijā, bet es jums novēlu to šajā zināmā mērā brīnišķīgi sakārtotajā vidē radīt jaunu paudzi, audzināt jaunas brīnišķīgas muziķus, kas pēc tam nestu tālu pasaulē Ventspils vārdu. Koncerts aizvadīts pateicoties Eiropas Savienības reģionāla attīstības fonda līdzfinansējumam un Ventspils pašvaldības atbalstam.